Vārds 2, Tatjana Mikušina, gaismas skolotāja vēstījumi. Mācība par dievišķo pateicību. Kungs Maitreja, 10. aprīlis 2006. gads. Es esmu Maitreja atnācis pie jums caur manu sūtni. Es esmu atnācis, lai dotu norādījumus dievišķo zināšanu jomā. Saldi ir mūsu saskarsmes brīži, un pārāk reti var atrast fizisko starpnieku, kas atbilst mūsu prasībām. Tāpēc visam, kas tiek teikts, un visam, kas vēl tiks jums teikts, ir nepārējoša un neapšaubām vērtība, līdzīga dārgai pērlei. Mēs nākam un dāvājam jums gudrības pērles citu pēc citas, un jūs paši saverat šīs pērles rotā, kurā krājat tās visu mūžu. Tā patiešām ir nenovērtējama zināšana rota, un jums ir saudzīgi jāizturas pret to. Šis garais ievads ir tāpēc, lai jūs vēlreiz pārbaudītu savu motīvu tīrību un varētu noskaņoties uz dievišķu saskaņu. Mēs ievērojam, ka ļoti daudz mūsu čela, kas jau mudri soļoja pa iesvētījumu ceļu, kaut kādā posmā sāk izjust šaubas un kārdinājumu, sāk viņus vest no ceļa. No īstā ceļa, kuru viņi meklēja daudzus iemiesojumus un beidzot bija atraduši, kas ir cēlonis un kāpēc tā notiek. Es jums pateikšu cēloni, jūs pastāvīgi izjūtat dievišķās mīlestības un dievišķās enerģijas badu un trūkumu. Un tiklīdz jūs saņemat no pat neliela mūsu mīlestības, mūsu enerģijas daudzumu, jūs tūlīt aizmirstat to bezcerīgumu, kurā jūs atradāties līdz tam, kad atradāt mūsu mācību. Cilvēciskā apziņa ir ļoti kustīga un nepastāvīga, un tā īpašība, kas jums vispirms ir jātīst sevi, ir pateicības jūtas par jums doto mācību. Pateicība debesīm, Dievam, radītājam, dievišķajām būtnēm un mūsu sūtnim. Tieši pateicības jūtas, tāpēc, ka tieši šīs jūtas paliek vistīrākās un neaptraipītākās jūsu fiziskajā oktāvā. Mīlestības jūtas ir visaugstākās, bet sasniegt šo jūtu tīrību jūsu oktāvā ir ļoti grūti, tāpēc, ka nevienai no jūtām nav tik daudz izkropļojumu kā mīlestības jūtām. Tāpēc es iesaku jums sākt kultivēt sevī pateicības jūtas par saņemtajām zināšanām un par saņemto mācību. Bez pateicības jūtām jūs nevarat pavirzīties uz priekšu jūsu ceļā, lai jūs nemulsina tas, ka jums būs publiski jāizsaka sava atzinība un pateicība. Ļoti daudziem eiropiešiem nav tās skaidrās izpratnes, kā kalpot Dievam, skolotājiem augstākajiem, kāda no dzimšanas piemīt Indijas un Tibetas tautām. Tāpēc jums ir jāatjauno sevī dievības godāšanas tradīcijas. Dievības godāšana ārpus jums ir dievības godāšana sevī. Jums ir jāatrod līdzsvars, kas attiecas uz jūsu savstarpējām attiecībām ar Dievu. Ja jūs paņemsiet visu, kas jums tiek dots, un neizjutīsiet pateicības jūtas un neizteiksiet tās, tad jūs brīvprātīgi atņemsiet sev tālāko virzību. Debesis nevar dot jums neko vairāk, ja jūs nenolīdzsvarosiet jums doto enerģiju ar savu enerģiju, kuru jūs sūtāt mūsu oktāvās. Mūsu oktāvās nav naudas, bet par naudas ekvivalentu darbojas dievišķā enerģija. Tāpēc tad, kad jūs saņemat zināšanas, jums ir jādod mums dievišķās enerģijas ekvivalents, kas ir spējīgs nokļūt mūsu oktāvās. Jūs zināt, ka nekāda nepilnīga enerģija nevar iekļūt gaismas oktāvās. Tāpēc es iesaku jums sākt ar pateicības jūtu kultivēšanu sevī. Jūs varat izjust mīlestību un sūtīt mums to, bet, diemžēl, daudziem cilvēkiem raksturīgs tik zems mīlestības etalons, ko viņi nes savās sirdīs, ka tāda mīlestība nespēja iekļūt mūsu oktāvās. Tomēr jums ir pastāvīgi jāsako, lai jūsu pateicība un jūsu pielūgsme nepārvērstos otrā galējībā, kad jūs sākat pielūgt ārēji, bet neizjūtat patiesas pateicības jūtas savā sirdī. Jebkurai ārējai pielūgsmei ir tikai jāpapildina jūsu jūtu iekšējā izpausme. Daudz cilvēku gluži otrādi uzskata, ka viņiem pietiek vienkārši izjust pateicības jūtas sirdī, bet ārēji tās nekādi nav jāizpauž. Uzmanīgi analizējiet tad sevi un savus motīvus, tāpēc, ka dažkārt jūs šādā gadījumā virza vienkārši augstprātība. Jūs dzīvojat fiziskajā plānā, un jums ir pienākums parādīt savu pateicību fiziskajā līmenī. Neaizmirstiet, ka jums ir atbildība rūpēties par mūsu sūtni. Šī senā patiesība ir pārāk izdzisusi tagad dzīvojošās paaudzes atmiņā. Visos laikos, kad cilvēku prātos triumfēja dievišķība, labi klājas tiem cilvēkiem, kas dzirdēja Dieva balsi savā sirdī un varēja aiznest Dieva vārdu līdz cilvēkiem. Pēc tā, kā cilvēki izturas pret mūsu vēstnešiem, praviešiem un sūtņiem, var spriest kā kritušies sabiedrības tikumu un cik sabiedrība ir tālu no dievišķā ideāla. Tāpēc nekautrējieties parādīt savu aizgādību un rūpes par mūsu sūtni. Vienmēr atcerieties, ka mūsu sūtnis ir gaismas hierarhijas pārstāvis uz zemes, un jūsu pienākumos ietilps parādīt godu un rūpēties par mūsu izredzēto. Kad jūs izpratīsiet vienkāršo patiesību savā apziņā bez dažādām savām prāta, atrunām un izvairīšanās, tad mēs varēsim gan runāt ar jums citādi, gan dot dziļākas zināšanas un mācības.
Tagad, lai kā mēs necenstos, jūs nevarat apgūt mūsu zināšanas, jums vispirms ir jāatjauno atgriezeniskā dievišķās enerģijas plūsma, kas plūst atpakaļ uz mūsu oktāvām. Tad mēs varēsim dot. Šīs likums ir neapstrīdams un tam jātiek piepildītam. Tikai jūs paši pārtraucat dievišķās enerģijas plūsmu, un plūsmas esprostojuma cēliens ir jūsu cēlons ir jūsu augstprātība, jūs nevēlēšanās norēķināties par doto, neatkarīgi no tā, vai jūsu pateicība izpaužas materiālā formā, vai tā tiek izpausta jūsu jūtās. Ideāli jūsu laikā ir iekšējās un ārējās pateicības apvienošana, un tikai jums pašiem ir jāsako un jāregulē šis samērs. Es šodien devu jums svarīgu mācību. Šī mācība ir ļoti pazīstama un izplatīta austrumos, un to gandrīz nepazīst rietumu cilvēki, bet bez šīs mācības īstenošanas rietumi nespēs pilnā mērā apgūt austrumu gudrību. Es esmu Maitreja, biju ar jums šajā dienā. Maitrejiņ, kur tu esi? Re, kur viņš ir? Viņa statu izbildīt.